Agrāko komunistiskā režīma represīvo iestāžu darbības vietu stūra māju Brīvības ielā 61 virzīs atsavināšanai un ēku paredzēts pārdot publiskā atklātā izsolē. Okupācijas muzejas telpās varēs saimniekot vēl vismaz 25 gadus. Mums no muzeja puses bija tāda varbūt ļoti naiva cerība, ka mēs ēku pilnībā varam saglabāt valstī, pārstāstīt ēkas stāstu, likt tur muzejus, radīt tur kultūras telpu, radīt vietu demokrātijas namam, jo tāda priekšlikuma bija izteicis Latvijas okupācijas muzejs. Es saprotu, ka ir nepieciešami ļoti lieli ieguldījumi, lai kaut ko tādu radītu un ēku saglabātu. Premjeras ieskatā okupācijas muzeja nomas tiesība atrunāšana pārdošanas līgumā esot labs veids, kā saglabāt ekspozīciju vēsturiskajā vietā nākamajām paaudzēm. Valdība šodien rīkojās saprātīgi un pieņem lēmumu, kas nodrošina, ka nevis mēs vēl turpināsim diskutēt, un es saprotu, ka diskusijas jau ir bijušas 10 gadus un nav nekādu tādu fundamentālu labu lēmumu līdz šim atnesušas, bet mēs pieņemām šodien lēmumu, ka muzejs būs. Tajā pakāpeniski tātad valsts nekustamo īpašumu sāks ieguldīt līdzekļus, lai nodrošinātu ēkas tehnisko stāvokli tādējādi, ka muzejs var turpināt arī savu darbu, un apmeklētāji to var apmeklēt, bet paralēli mēs tātad meklējam iespēju kā 92% no pārējās ēkas daļas atsevināt. Kultūras ministrs skaidro, ka viņas prioritāte ir, lai ekspozīcijas turmājā būtu pieejama apmeklētājiem arī turpmāk. Ja mēs nedarītu neko, tad tiešām nebūtu iespējams vairs eksploatēt šo ēku, un tas vienkārši nav pieļaujams nepieņemt lēmumu un atlikt visu laiku lēmumu. Valdība šodien lēma, ka stūra māja turpinās darboties arī pēc 7. māja un valsts nekustamie īpašumi veiks steidzamākos ar ugunsdrošību saistītos darbus. Iepriekš ugunsdzēsības un glābšanas dienests bija brīdinājis, ka nenovēršot ugunsdrošības sistēmas nepilnības, tiks apturēta visas ēkas eksploatācija. Madara Līcītā, Lasu Peršavicis, Latvijas televīzija.